Katram no mums ir sava pārliecība un savi uzskati par to, kā uz lietām skatīties. Bet kā atrast kopīgo un vai vispār vajag? Varbūt katram labāk sēdēt savā būrī un citus turēt viņu kastē. Vai meklēt veidus, kā sarunāties arī tad, ja otram nepiekrītam. Viņi sargā mūsu visu drošību, mūsu valsts drošību. Viņiem tas ir aicinājums un reizē arī profesija, pienākums. Bet pat laba no brīvas gribas. Bet ja nu atkal tā būtu spiesta lieta, būt gatavam krist par savu zemi. Mani sauc Ēvalds Dukuls un sveicināti Būrī, vietā, kur satiekas un saduras viedokļi. Un šai reizē par obligāto militāro dienestu. Latvijā jau 14 gadus ir tikai profesionāļu armija. Salīdzinoši nesenie notikumi Ukrainā raisiet diskusijas par profesionāļu armijas papildināšanu ar obligātajā dienestā iesauktajiem jauniešiem. Plusi un mīnusi, ieguvumi un zaudējumi. Un ja jā, tad kam obligāti dienēt? Tikai vīriešiem vai arī sievietēm? Un kurš būs vērtīgāks – profesionāls karavīrs vai piespiedu kārtā iesaukts? Šīs reizes tēma – obligātais militārais dienests. Kas ir būris? Būtiska tēma divi dalībniekiem, dažādi viedokļi. Atklāti jautājumi un godīgas atbildes aizstāvot savu pozīciju. Četras jautājumu kārtas. Viedokļus vērtē 9 novērotāji, kuri balso par pārliecinošāku pozīciju. Vai viņu viedoklis mainīsies? Un vai to ietekmēs eksperti? Un savu pārliecību aizstāvēs. Vienā pusē Mārtiņš Vērdiņš veido neformālu militāro blogu. Bijušais militārais analītiķis. Skaidru neobligātiem dienestam nesaka, bet uzskata, ka ir daudzi apstākļi, kas jāņem vērā. Sveicināti. Labai. Un otrā pusē Ziedonis Ločmelis. Bijušais NBS karavīrs, pabijis misijās. Zināms arī kā aktieris un filmu konsultants. Te nevaram nepieminēt labi zināmo dvēseļu Putenim. Ziedonis ir par obligātā dienesta atjaunošanu. Paldies, ka piekritāt būt būri un paust savu viedokli par obligāto militāro dienestu. Jūsu viedokļiem sekos līdzi mūsu izraudzīti 9 neatkarīgie novērotāji, kas klausīsies jūsu teiktajos argumentos un raidījuma gaitā skaidrosim, vai jūsu teiktais ietekmēs viņu viedokli. Varbūt arī kāds savu viedokli mainīs. Un tāpēc jautājums jums novērotājiem. Vēl nezinot, ko teiks raidījuma dalībnieki. Jūsu viedoklis. Vai Latvijā jāatjauno obligātais militārais dienests? Balsojam. Paldies par balsojumu, bet pirms mēs parādām rezultātus, es gribētu parunāt ar mūsu novērotājiem. Linna, jūs nobalsojat, ka jā, ir jāatjauno obligātais militārais dienests. Kāpēc? Es pat esmu bijusi jaunsardzē, kur man bija iespēja apgūt dažādas izdzīvošanas iemaņas, tāpēc es uzskatu, ka ikvienam to vajadzētu zināt gan puišiem, gan meitenēm, plus es uzskatu un es arī zinu, kad šis te obligātais militārais dienests veicinās tādu kā tautas apvienošanos un patriotismu. Gunti, jūs nobalsojāt pret obligāto militāro dienestu. Kāpēc? Es neesmu 100% pret. Es arī uzskatu, kad šis militārais dienests palīdzētu jauniem čaļiem, teiksim, iegūt fizisko formu un arī disciplīnu, bet es nobalsoju pret, jo tāpēc, ka es uzskatu, ka
mēs teiksim, dzīvojam tālu no kara zonas, un ja mūsu lielais kaimiņš mūs tā kā gribētu okupēt, tad mēs tāpat neko nevarētu daudz darīt. Bet arī tāpēc, ka nu, jauniem cilvēkiem jāļauj pašiem izvēlēties, ko viņi dzīvē grib darīt, kurš grib iet uz armiju, vai kurš grib mācīties mūziku vai mākslu. Tas būtu brīva izvēle jauniešiem. Paldies par jūsu viedokli. Būs arī interesanti pavērot raidījumu gaitā, vai dalībnieki spēs jūsu pārliecību mainīt. Kopumā pat labam 4 cilvēki uzskata, ka ir jāatjauno obligātais militārais dienests. 5 cilvēki, ka nē. Vai varēsim atrast kādus kopsaucējus? Laiks būra pirmajam raundam. Sāksim būra pirmo raundu, tāpēc Ziedoni un Mārtiņi. Jautājums jums abiem. Vispirms iezīmēsim pozīcijas. Jūs atbalstāt obligātā dienas ieviešanu Latvijā vai nē? Un jūsu galvenie argumenti? Atbalstu, bet nē tādu, kādu to iedomājās lielākā daļa iedzīvotāju, kuri ir saskārušies ar obligāto dienestu pašos Latvijas armijas pirmsākumos vai arī Krievu armijā. Principā mana pozīcija pilnībā sakrīt, es viņu varbūt mazliet savādāk definēšu. Es esmu pret vispārīgo kara klausību, un, protams, esmu pret tādu obligāto militāro dienestu, kāds bija PSRS laikā vai kāds bija no 91. Gada līdz 2006. Gadam. Tas ir viennozīmīgi. Mums ir jāskatās uz citiem modeļiem, uz citiem piemēriem. Viens no piemēriem ir Igaunijas paraugs, Igaunijas obligātā militāra dienesta paraugs. Sliktākajā gadījumā ir Lietuvas atjaunotā militārā, obligātā militārā dienesta paraugs, kuri diezgan kā modeļi atšķirās, bet jebkurā gadījumā gan viena valsts, gan Igaunija, gan Lietuva spēja nolikt katru gadu rezervē ap 3000 kvalitatīvi apmācītu rezervas karavīru. Un tādam ir jābūt arī mūsu mērķim. Ziedoni, pat labam Latvijā ir profesionālā armija un zemesardze. Kā obligātais dienests uzlabotu to? Obligātais dienests manā skatījumā absolūti nav tāds, kad viņi tiek ar varu iesaukti armijā, izmitināti noteiktu laiku kazarmās un dienā tiek mācīti gadu no vietas. Nē, es viņu redzu kā vairāk kā militāro apmācību, sākot no kaut kāda vecuma līdz kaut kādam vecumam vidusskolās, varbūt pat var ieviest katedras militārās augstskolās. Jaunsargi tie, kas jau ir izgājuši, viņi zina daudz vairāk nekā tāds, kas vispār nav saskāries. Plus vēl ir vesela kategorija cilvēku, kuriem varbūt tas vispār nav jāzina, bet viņi ir izmantojami šajā, te, kā mēs sakām, X stundā. Tie varētu būt pirmām kārtām jau dažādu rangu mediķi. Policija, glābēji, varbūt dzelzceļa strādnieki, tur nezinu, dažādu arī rangu. Bet kā visu to panākt, kā es jau teicu, tā tad kaut kādas obligātās stundas skolā, kur apmāca to pašu pamatu. Jo, ja nedod Dievs kaut kas sākās, tad no pieredzes zinu, kad 80% cietušie un bojāgājušie ir civiliedzīvotāji, tie, kas vispār nesaprot, ko darīt, kur skriet, ja notiek kaut kas tāds. Un tad tas pamats būtu jāiemāc cilvēkiem, viņiem nevajag, es saku, kazarmas tur kaut ko pa stundiņām var iemācīt. Kā rīkoties ar kājnieku ieroci, kā ar viņu izšaut, plus vēl trāpīt. Nevajag viņus tur mācīt soļot un vēl nezinu ko. Ja? Elementāras lietas. Un to visu var panākt tādā veidā, pie kam man ir prasījuši, es ilgi esmu vadījis jaunsargus, vienkārši ir nākuši klāt pieauguši cilvēku un jautājuši, vai mēs nevaram kopā ar savām ģimenēm iziet tā kā jaunsarga apmācību. Es saku, nu, diemžēl nepastāv tāds variants, jā. Ir zemesardze, ir armija, kur jūs iestājaties. Viņi, nē, viņi grib kopā ar savu ģimeni iziet, saprast, un tikai tad viņš sapratīs, vai tas ir viņam vai nav viņam.
jo ir daudzi apstākļi blakus, kas cilvēkam traucē ikdienā pildīt, nu ne ikdienā, bet teiksim, sestdienās, svētdienās, tad, kad ir mācības, traucēt pildīt šos te zemesardzes pienākumus. Un es uzskatu, ka viņš ļoti pareizi domā, ka labāk tad es tur neesmu, nekā es skaitos un neeju. Jo vienmēr es esmu teicis un uzsvēris to, ka manā skatījumā profesionālais dienests, jā, nu, teiksim, labāk labs šoferis nekā slikts karavīrs. Cilvēki ir jāapmāca, ir jāatrot veids pa vasaru, nezinu, pa stundām, tie, kas brīvprātīgi piesakās, nu, to pašu minimumu, lai, ja nedod Dievs, lai viņi vienkārši nav tie, kas 5 minūtēs nomirst. Neko vairāk. Mārtiņ, kā vērtējat Ziedoņa teikto, vai visam piekrītat? Nu, šeit jāsaka, ka šeit gan mums varbūt domas atšķirās, un šeit es Ziedoni paopanēšu. Pirmam kārtam jāsaka, ka tas variants pa stundiņām, pa biškiņam un pa dienu un mēnesī faktiski jau šobrīd Latvijā tiek realizēts. Tas ir valsts aizsardzības mācības veidā. No 24. Gada viņa jau būs obligāta, un tur tik tiešām tiek mācīts ļoti minimāls stundu apjoms, pēc tam tiek piedāvāts divas nometnes pa 10 dienām, kopumā savācot it kā tātad aptuveni mēnesi nometnes dzīves, ja, un tādā veidā tiek postulēts, ka tādā veidā mēs esam tikuši līdz rezerves karavīram. Šeit es gribētu pateikt ko, ka ja mēs runājam par obligāto militāro dienestu vai jebkādu militāro dienestu, tas minimums, ko mums ir jāsanāk, kam mums ir beigās jāsanāk no viņa, ir kainieku kareivis. Labs kainieku kareivis. Un tas varat saukt to par profesiju, varat saukt to par arodu, ja tas ir arods vai profesija, jebkurā gadījumā ir kaut kādas kvalifikācijas prasības. Un šīs kvalifikācijas prasības, darbojoties individuāli vai grupā, šim te kainieku kareivim ir jāuzrāda. Pasaules praksa, diemžēl, ir tāda, ka vidēji normālu kainieku kareivi var sagatavot aptuveni pusgada laikā klātienē, pastāvīgi ar viņu strādājot ikdienā, tādā, teiksim tā, vienā gabalā. Pēc tam var teikt, ka jā, šis cilvēks ir apguvis arodu noteiktu, izpildījis kvalifikācijas prasības, un mēs uz viņu varam paļauties arī turpmāk. Visi šie varianti, kas saistīti ar valsts aizsardzības mācības skolās, kas tagad būs un tam līdzīgi, viņi ir labs palīgi līdzeklis, lai sagatavotu, lai ievadītu, lai radītu iespaidu par to un varbūt arī ievirzītu pieteikties brīvprātīgi šādam dienestam. Atcerēsimies, ka kaut kas līdzīgs valsts aizsardzības mācībai savā laikā bija padomi skolās, saucās viņa sākotnējā militārā sagatavotība, bet nekādā gadījumā nevienam neienāca prātā aizstāt ar sākotnējo militāro sagatavotību obligāto militāro dienestu. Tātad, rezumējot tas, ko es gribu pateikt, visi šie varianti ar brīvprātīgu klubiņu, pulciņu apmeklēšanu, stundu apmeklēšanu un tam līdzīgi ir labi kā palīgi līdzeklis, bet tas neatceļ prasību radīt modeli, kurš dos mums kvalitatīvi apmācītu kainieku kareivi pēc kaut kāda vērā ņemam laika perioda. Jāsaprot, ka būvējot militāro potenciālu vai palielinot militāro potenciālu, mēs palielinam savas atturēšanas spējas, jo vairāk mums ir kvalitatīvi apmācītu rezerves karavīru, jebkādā veidā zemesargu vai profesionāla dienas karavīru, jo mazāk kādam radīsies vēlme mēģināt mūs iekarot ar militārā spēka palīdzību. Līdz ar to obligātais militārais dienas būtu labs arī kā atturēšanas elements ar to, ka mēs varētu pierādīt, ka mums ir pietiekami daudz rezerves karavīru. Pieņemsim, ja mēs tagad ticam Somijas datiem, tad caur viņu obligāto militāro dienestu viņi ir uzkrājuši ap 300 tūkstošu rezerves karavīru, ko viņi var mobilizēt kaut kādā x stundā vai mazliet pirms tās. Tas ir priekš 5 miljonu valsts, ir diezgan daudz. Igauņi šobrīd saka, ka viņiem ir ap 90 tūkstoši rezerves karavīru, kurus viņi var pacelt un nolikt ierindā kaut kādā x stundā. Ja mēs runājam par Latviju, tad mums ir normatīvais aktos ir noteikts, ka mēs uztaram, ja nebaldos, 3 tūkstoši lielu apmācītu rezervi. Kas, protams, ir maz, un tur ir jābūt nu, pa kārtu.
pa kārtu lielākam skaitam. Mums zemesardze un profesionālā armija un arī rezervisti kopumā ir 18 tūkstoši cilvēku. Vai tas ir pietiekams valsts aizsardzībai? Atbildēšu īsi un konkrēti. Manā skatījumā katram vīrietim, sasniegušam noteiktu vecumu, katram, izvēloties jebkuru no šiem variantiem, es nesaku, to var iemācīties trijās dienās nedēļā. Mums ir patreiz, paldies Dievam, dots laiks. Ir apmācīti rezervisti, kas ir no profesionālās armijas. Ir zemesargi, kas ne ar ko neatšķirās, nezinu, kāpēc saucās zemesargi, tāda pati armija. Ļoti labi instruktori. Tad organizējam šīs te apmācības pa posmiem, tā kā tas ir jaunsargiem, kaut kādi četri posmi, kurus viņš iziet, un viņš ir pilntiesīgs kareivis. Bet to visu mēs varam, es saku, mums ir laiks, mēs varam iztiept tā, lai viņš nebūtu jādzen katru dienu ar varu jāatrau no ģimenes. Un manā skatījumā katram vīrietim ir jāprot rīkoties ar šaujamieroci. Katram. Pirmam kārtam sāksim ar to, ka armija ir tāda institūcija, kurai skaits ir viens no viņas, teiksim tā, rādītājiem, viens no galvenajiem. Armija, tas nav labi, ja armija ir maza. Ja, tas nekādā gadījumā nebūs labi. Ja mēs runājam par 18 tūkstošiem, tad šeit ir jāsaprot, ka no tiem 18 tūkstošiem daļa ir tās, ne tā saucamās kaujas vienības. Ja. Tur ir vesels, tur ir tūkstošiem cilvēki, kas pilda, teiksim tā, otrā ešelona uzdevums, militārā policija, tur ir vēl dažādi dienesti, tai skaitā varbūt arī orķestrus varam tur skaitīt, vēl kaut ko. Rezultātā jāsaka tā, ka ja mēs skatāmies šobrīd uz mūsu bruņotajiem spēkiem, tad mums ir jāskatās uz divām faktiski vienībām. Viena būtu kainieku brigāde, profesionālais dienests, ja, kura plus mīnus šobrīd ir sasniegusi brigādes lielumu un spējas. Un zemesardze, kurā, protams, ir nomināli 8000, bet jebkurš zemesargs, laikam man piekritīs, ja, ka 8000, tas ir kopējais saraksts, ja, no kura ir kodols aktīvie, ja, kas nāk un dienu un piedalās un tam līdzīgi, nu, nezinu, cik viņi būs. Tad ir, teiksim, mazāk aktīvi, kas veido diezgan lielu grupu un ir pavisam neaktīvie, kur parādās, pieņemsim, nodarbībās vai mācībās 1 līdz 4 dienas gadā, pieņemsim. Līdz ar to šie skaitļi par 18 tūkstošiem pirmam kārtam ir palielināmi, otram kārtam nav pa pilnu ņemami, ja mēs runājam par tieri militāro aizsardzību, aizsardzību ar ieročiem rokās. Ne visas šīs te vienības ir kaujas vienības, tādas, kuras ir paredzētas cīņai ar pretinieku. Bet tieši tādas mums vajag. Jā, bet piekrītu, bet ir vajadzīgi arī cilvēki, kas mūs, teiksim, apgāde, jā, transports, mediķi, ja, un tā tālāk, un tā tālāk. Bet, ja atkal es atgriezīšos pie šīs te X stundas, lai nav tā, kad tagad visus iesauc, iespiež rokā automātu, ieliek priekšējā līnijā, bez mazvai skoču pielīmē pie rokām, un tagad sēdi vecīt, ja? Nu, lai nav tā. Pirms turpinām būra dueli par obligāto militāro dienestu, dosim vārdu mūsu novērotājiem. Vai kas ir mainījies jūsu nostājā? Atgādinu un jautājumu. Vai Latvijā jāatjauno obligātais militārais dienests? Balsojam. Paldies par balsojumu. Kā redzam, joprojām novērotāja nostāja nav mainījusies. 4 cilvēki ir par OMD un 5 pret. Un ar to arī laiks būra otriem raundam. Būra pirmajā raundā runājām par ieguvumiem un riskiem, kas varētu rasties valstī, ja tiktu vai netiktu atjaunots obligātais militārais dienests. Tagad vēlos, lai uz šo jautājumu paskatāties no iespējamo iesaucamo pozīcijām. Mārtiņ, bieži vien runājot par militāro dienestu, saka, ka tajā izaug īstie vīri. Kāds ir jūsu viedoklis? Mans viedoklis ir tāds, ka piedaloties jau kādā militārā dienestā, jau pie kārtīgas apmācības, jaunais cilvēks tiek izrauts no ierastās vides un ielikts apstākļos, kuram viņš nav gatavs, bet kuram viņu
acīm redzot, viņi tur iemācīs un sagatavos. Un šādā veidā viņa, teiksim tā, kā cilvēka redzesloks un viņa iemaņu loks skrietni paplašinās. Viņš pārbauda sevi tādos apstākļos, kuros viņš pats labprātīgi vai kaut kādos citos apstākļos nebūtu nonācis, ja nebūtu iestājies zemesardzē vai nebūtu vēl kaut kur nodarbojies ar kādu ekstrēmo sporta veidu un tam līdzīgi. Līdz ar to es varu teikt, ka dienests kā tāds nevienu ne par ko īpašu nepārvērš, bet var parādīt cilvēkam, radīt viņam pašpārliecinātību lielāku par to, ka viņš to var izdarīt, un no tā noteikti personībā radīsies arī kaut kādas pozitīvas izmaiņas. Bet kā risināt to, ka obligātais militārais dienests noteiktu sabiedrības daļu, izņem no sabiedrības, pārtrūkst attiecības, karjeras? Tātad nevajadzētu ņemt cilvēku sārā, varbūt no augstskolām. Ja viņš mācās, lai viņš mācās, dot viņam iespēju pabeigt. Ja viņš ir tikko precējies, viņam ir bērns, nu nevajag viņu raut no ģimenes ārā. Ja? Nav mums tie apstākļi tādi, ka tagad visas masas uzreiz jāgrūž ir uz poligonu. Tas, ka tu uz kaut kādu laika posmu, bet arī, es saku, nepiespiedu kārtā, ar viņu runājot, viņam radot kaut kādus apstākļus, kas ir piemēroti, un dot šo iespēju šai te apmācībai, jā. Bet tā, lai radītu diskomfortu ģimenei, nezinu, problēmas darba vietā, tad droši vien, kad ir vērts labāk pārbīdīt kaut kā to laiku un apmācību citu periodu varbūt. Viena no problēmām ir jauniesaucamo veselības stāvoklis. Daudziem tas ir tāds diezgan slikts. Jā, runājot par veselības stāvokli, tad tagad, cik es zinu, lai iestātos armijā, viņš ir tā kā nedaudz atvieglots, ir mazliet atviegloti fiziskie normatīvi, kas nebūtu nebija tādi, kā bija tad, kad es stājos Latvijas armijā. Un ir, teiksim tā, starpība, kur cilvēks ir izteicis vēlmi dienēt. Vai tā ir kaujas vienība, vai tas ir IT speciālists, vai tas ir remonta zonā mehāniķis, vai tas ir mediķis. Turpat īsti, es saku, tur ir tās kategorijas sadalītas. Ja? Ja es, teiksim, gribu dienēt jūras spēkos un būt skuba divers, tad tur ir augstākā kategorija, ja? Un tā tālāk. Par fizisko sagatavotību viņi ir, teiksim tā, viņu var pacelt, viņu var pazaudēt, viņu var atkal pacelt, ja, un atkal var pazaudēt. Ja. Tātad fiziskā sagatavotība ir tāds jēdziens, ar kuru visu mūžu var cīnīties un nonākt pie kaut kāda rezultāta, ja ir šāda vēlēšanās. Tātad fiziskā sagatavotība tas būtu mazākais. Kas attiecās uz veselības stāvokli, kas ļauj vai neļauj. Protams, ka tie, kas nav derīgi, kuru kapacitāti neļauj dienēt bruņotojos spēkos kara laikā, kaujas vienībās, acīm redzot, tādas nemaz nebūtu jāiesauc. Bet ir, paldies Dievam, ir dažādi, runājot par to, ka par to izraušanu no dzīves, sagrauto karjeru un tam līdzīgi. Par ko mēs runājam? Ja cilvēkam ir, pieņemsim, 18 gadi, 19 gadi, un viņš nav iestājies, pieņemsim, uzreiz augstskolā, ja? Tad kāda viņam vēl šobrīd tajā brīdī ir karjera, kāda viņam tajā brīdī ir, es nezinu, dzīves plāni vai obligāti viņam tieši jāprecās jau tajā pirmajā pusgadā, vai tomēr 6, 7, 8 mēnešus viņš var veltīt dienestam. Tieši jaunietis no 18 gadu vecuma līdz, teiksim, 20, 25 gadu vecumam. Es domāju, tādu laiku atrast var, plus ir iespējams dažādi varianti. Pieņemsim, cilvēks iestājas zemesardzē ar cietāku līgumu, no kura viņš nevar izstāties, un apņemās dienēt zemesardzē, pieņemsim, 10 gadus, apmeklējot nodarbības ne mazākā 20 dienas gadā. Tas kopumā 20 reiz 10 dos mums 200 dienas. Tas ir tieši tas, par ko mēs runājam, kad mēs runājam par pusgada garu apmācību. Tas, ko es tagad nesaku, ka tā ir recepte, es saku tikai to, ka ir varianti. Un tādas variantas var atrast arī tiem, kas nav, teiksim tā, gluži fiziski veseli, bet grib kaut ko darīt. Bet kas attiecās uz fizisko sagatavotību, tad to var pacelt un to var uzlabot.
manuprāt, ļoti, neteiksim ļoti, bet viena liela daļa civilo iedzīvotāju, viņiem trūk šīs te informācijas. Kas tad viņus īsti sagaida, ko viņi var gūt no šīs te pašas zemesardzes, ja? Kaut vai tās pašas apmācības, ja? Dažādu kategoriju autovadītāju apliecības, valodu kursi, paramediķu kursi, ja? Nerunāsim pa militārām jau visām lietām. Bet vai tad ja? Nacionālajie bruņotie spēki pamaz iegulda mārketingā? Es nesaku pamaz, bet vienkārši ir cilvēki, kuri kaut kādā veidā to ir palaiduši garām, viņi par to neinteresējās. Un, nu, nezinu, viņiem vienkārši, tā kā kungs jau teica, viņiem ir 18-19 gada, īsti viņam mērķa nav, nu, tad varbūt viņus var savu kaut kādā auditorijā un izstāstīt, kad lūk, jums tāds priekšlikums un ko jūs par to domājat? Es gribētu vēl piebilst, uzstājoties sev netipiskā aizsardzības ministrijas PR speciālistu lomā, gribētu atgādināt, ka jau šobrīd ir un katru gadu notiek tā saucamie rezervistu apmācības kursi, kur viena mēneša laikā var iziet tādu, nu, teiksim tā, minimālo pamatapmācību un viena mēneša laikā saprast aptuveni, par ko viss tā armija ir un varbūt arī iestāties zemesardzē vai turpināt profesionālo dienestu. Šāda iespēja ir, viņa principā attiecinām principā tikai uz vienu mēnesi un kā es uzskatu, jebkurš, kurš uzskata sevi par patriotu, šādu iespēju ir jāizmanto. Es šeit runāju par tiem cilvēkiem, kuriem ir karodziņš svētkos pie krūtīm, ja, kuri gatavi visās diskusijās aizstāvēt Latvijas valsti visādos veidos. Un tad lūdzu, paņemiet, aizejiet, piesakaties, izejiet to vienu mēnesi, jūs jau kļūsiet par rezerves karavīru. Lai gan, šeit es atkal atgriežos pie savas pozīcijas, es uzskatu, ka viens mēnesis ir tieši 6 reizes par maz. Paldies par jūsu viedokļiem. Lūk vēl papildu argumenti par to, ko ņemt vērā, diskutējot par obligātā dienesta atjaunošanu vai neatjaunošanu. Tagad atkal vēršos pie mūsu 9 sarunas novērotājiem. Balsojam! Paldies par balsojumu! Redzam, ka novērotāja nostāja joprojām nav mainījusies un noslēgusies pret obligāto militāro dienestu. Laiks trešajam raundam. Un trešajā raundā meklēsim kopsausēju par to, ko tad gadījumā, ja šāda ideja gūtu plašāku atbalstu, militārajā dienestā iesaukt. Ziedoni un Mārtiņi, pieņemot, ka Latvijā ievieš militāro dienestu. Ar jā, nē. Kuras grupas iesaukt militārajā dienestā? Vīrieši no 18 līdz 23 gadiem. Jā, protams. Jā. Tikai tie, kuri var izpildīt fiziskās sagatavotības prasības. Nē. Arī nē. Cilvēki, kuriem reliģiskā vai filozofiskā pārliecība ir pret vardarbību un militārajām darbībām. Nē, ar to atrunu, ka viņiem atrastos cits pielietojums. Kāds? Alternatīvas dienas. Nē, bet es viņiem atrastu pielietojumu armijā kā kapelāniem, kapelānu palīgiem, varbūt pat psihologiem. Sievietes? Jā, ja ir pašas vēlēšanās. Mēs runājam par obligāto militāro dienestu. Iesaukt. Te nerunā par... Tad nē. Nē. Jaunie vecāki? Domāju, nē. Es domāju, ka ja bērns nav sasniedzis nu vismaz 8 vai 6 gadu vecumu, tad nē. Tiekam aprūpējams kāds ģimenes loceklis? Nē. Arī nē. Homoseksuāļi vai transseksuāļi? Jā. Jā. Pamatojiet? Mēs dzīvojam demokrātiskā valstī. Es varu pamatot ar citu valstu pieredzi. Dienu un ļoti labu dienu. Cilvēki, kas iestājušies augstskolās un sākuši pētniecisko darbu? Nē. Arī nē. Neņemt ārā no augstskolām. Ļautu pabeigt.
Paldies par šīm atbildēm un papildu jautājums jums abiem. Kā jums šķiet, vai valstī nebūtu lielāka korupcija, ja cilvēki atpirktos no obligātā dienesta? Nebūtu lielāka korupcija, ja tiktu organizēta tāda sistēma, kāda ir, pieņemsim, ar iepirkumiem un citiem jautājumiem. Tur taču mums nav lielas korupcijas, vai ne? Domāju, ka nē. Tāpēc, kad tie virsnieki, kuri ir pietiekoši augstās pakāpēs, augstos amatos, un arī tie, kuri nodarbojās ar iesaukšanu un rekrutēšanu, es domāju, ka viņi neprakstītos to pirmkārt, tāpēc, kad viņi ir vairāk patrioti un ieinteresēti, lai būtu šī te profesionāla armija, un domāju, nē. Noslēdzam šo viedokļu kārtu un atkal vārds mūsu novērotājiem. Balsojam! Paldies par balsojumu! Kā redzam, novērotāja nostāja joprojām nav mainījusies. 4 cilvēki uzskata, ka ir jāatjauno obligātais militārais dienests, 5, ka nav. Laiks noslēguma raundam. Mārtiņš un Ziedonis šajā būra duelī diskutē par obligātā dienesta nepieciešamību. Kā dzirdējām, argumentu daudz un tie ir dažādi. Bet vai dzirdējāt kādus argumentus, kuri jums šķita visvērtīgāki? Man visvērtīgākais liekas tas, ka kaut mēs arī oponējam viens otram, bet daudzi viedokļi sakrīt kaut vai par cilvēkiem, kurus iesauk, kurus nē, kad šī te apmācība būtu vajadzīga, tikai tie standarti ir dažādi. Nu, un tas galvenais ir tas, kad kur noteikti mums ir pilnīgi vienas domas, kad mums pašiem sava zeme jau vien būs jāaizsargā. Un tur nav varianti, ir vienkārši jāsaplāno, kā to pareizi izdarīt. Man atkal patika doma, jā, es atzīstu, ka es kaut ko piedāvāju un bieži vien piedāvāju tos risinājumus par strauju. Iespējams, tik tiešām ir nepieciešama ļoti pakāpeniska un pārdomāta pieeja, lai mēģinātu pārliecināt cilvēkus par šīta dienesta nepieciešamību, jo tas, par ko mēs šeit šodien runājam, tas ir tikai iceberg pati korīte. Īstenībā tur apakšā ir ļoti vēl daudz citu argumentu, lietderības apsvērumi, vēsturiskie apsvērumi, visādi citādi apsvērumi. Iespējams, par to ir vairāk jārunā, vairāk jādiskutē, un arī aizsardzības ministrijai būtu jāiegulda šajās diskusijās daudz vairāk arī finansējuma, lai viņas varētu notikt un sasniegtu savu mērķa auditoriju. Piekrītu Ziedonim, ka pakāpeniskums iespējams ir mūsu risinājums, lai gan uzskatu, ka mums tā laika ir ļoti, ļoti maz. Tik tālu jūsu argumenti, bet mūsu šīs reizes sarunā jau tūlīt ienāks vēl papildu viedokļi. Tie pirms šīs reizes novērotājiem ļausim pēdējo reizi paust savu viedokli, kuram no jums abiem viņi vairākas lietas piekrist. Un papildus aspektus jau tūlīt paudīs Dans Jansons, atvaļinās NBS majors, kā arī bijušais Nacionālo bruņoto spēku komandieris Raimonds Graube. Vai valstī ir nepieciešami iedzīvotāji, visi iedzīvotāji, kas spēj pilnvērtīgi piedalīties valsts aizsardzības plāna izpildē, ja nedod Dievs līdz tādai situācijai mēs nonākam? Ja politiskā līmenī atbildi ir jā, tad ir zinām priekšnosacījumi, kam būtu jāaizpildās iedzīvotāju pusē, lai viņi to spētu arī pilnvērtīgi darīt. Attiecīgi iedzīvotājiem, kuri visi arī iesaistās šajā aizsardzības plāna izpildē, nu, viņiem būtu jāpiemīt zināmam kopamam pamat prasmi, pamat iemaņu un zināšanu, kas pārsvarā saistās ar militārajām sfērām. Obligātais militārais dienests būtu tikai viens no variantiem. Vēl mums ir profesionālais dienests, mums ir jaunsardze, mums ir zemessardze, mums ir arī kadetu skola, un ir jau kāda laiciņa tāda lieta kā valsts aizsardzības mācība. Ja mēs spējam
kaut vai caur jaunsardzi, zemesardzi un ir īpaši valsts aizsardzības mācību sniegt viņiem, apmācīt viņus šajās prasmēs iemaņās, tad ar, jau to, ar to jau vajadzētu būt gana. Un ja to dara visi, un pēc pēdējās informācijas, cik es zinu, gan Sargs LV, gan ministrijas, aizsardzības ministrijas mājaslapā publicētās informācijas, ja nemaldos no 24. 25. Gada, ir plānots, ka valsts aizsardzības mācība tiks iekļauts obligāto mācību priekšmetu sarakstā. Nu, mēs investējam jaunatnē, un tam es uzskatu, ka būs ļoti labvēlīgas ilgtermiņa sekas. Ja nebūtu mums līdzekļu, kā šos te priekšnosacījumus manis minētos vai mērķus sasniegtu, tad obligātais militārais dienests varētu būt viens no šiem veidiem, šiem mehānismiem, un viņam pat nebūtu jābūt gada garumā pietikt pēc manām aplēsēm aptuveni ar 6 mēnešiem. Efektīvi, optimizēti, sagatavot, apmācīt gan valstiskumu apzināšanā, gan arī šīs te iemaņas, kas nepieciešams valsts aizsardzībā. Obligātais dienests obligāta šajā hibrīda kara tādas valstiskās apziņas, nacionālās apziņas, pilsoniskās valsts un tā tālāk. Mēs varam daudz šos epitetus arī šajā svētku dienās lietot. Viens no tiem atbildības simboliem un veidiem, kuro to var iegūt. Obligātais dienests ir ļoti labs šāda veida, teiksim, atbildējos hibrīda kari, tā var teikt. Bet es esmu pret šinī attīstības brīdī, jo jāpatur prātā, ka, ja mēs salīdzinām sev patīk sevi salīdzināt ar igauņu brāļiem un lietuviešiem brāļiem, tad viņu budžets, militārais budžets bija jau tāds 2% un vairāk pat gadus 5, atkarībā no valsts, 5-7 agrāk. Respektīvi, mēs šobrīd tikai ar mūsu budžetu nodrošinām, lai tie karavīri, tie zemesari, kuri jau ir dienestā, spētu pildīt savus uzdevumus atbilstoši no valsts drošībai, valsts drošībā uzstādītiem mērķiem. Jo obligātais dienests, mēs nedrīkstam, ja mēs veidot, nedrīkstam veidot tādu, kā mēs atceramies, bija mana paudze atceras Padomju Savienībā, bet arī pat pirmajos mūsu brīvvalsts gados, jo tur jābūt profesionāliem vadītājiem, jābūt sakārtotai infrastruktūrai, normālām dzīvesvietām, ēdināšanai un tā tālāk, ļoti kvalitatīvām apmācībām, un tas prasa cilvēku resursus. Un mēs šobrīd nespētu nodrošināt vienlaicīgi mūsu militāros uzdevumus profesionālām vienībām ar pārdalītos cilvēkus, pārdalot uz obligāto dienestu. Mēs kaut ko vājināsim. Tāpēc nostiprināsim to, kas jau mums ir, apbruņosim, apmācīsim līdz galam. Un pēc tam mēs varam, tiem, kuri jau grib dienēt pie mums, tie, kuri jau ir iestājušies zemesardzē, celsim to kvalitāti. Un pēc tam, jā, mēs varam par šī jautājuma atgriezties, ja apdraudējums būs rādīs šo nepieciešamību, atgriezties pie šī jautājuma. Es teiktu, ka mana prognoze, pie kā periods, pie kura man atgriezība obligāta dienesta, pie pašreizējās budžeta ekonomiskās situācijas, valsts attīstības modeļa vai situācijas, tas būtu kādi 5-7 gadi, un mēs varam atgriezties un diskutēt par šo jautājumu otrreiz. Lūk, vēl papildu argumenti mūsu diskusijām. Bet tagad vēršos pie jums, novērotāji. Vai jūsu domas pēc nu pat dzirdētā ir mainījušās? Pēdējā iespēja balsot. Vai Latvijā jāatjauno obligātais militārais dienests? Balsojam! Un tātad fināla balsojuma rezultāti. 3 cilvēki uzskata, ka ir jāatjauno obligātais militārais dienests Latvijā. 6 cilvēki, ka nav. 4 novērotāji vīrieši visu raidījumu gaitā balsoja pret obligāto dienestu. Es gribētu ar 2 parunāt. Ivo, kāpēc jūs esat tik pret obligāto dienestu? Šī diskusija droši vien, ka būtu daudz interesantāk un pārskatāmāk, ja mēs vispār saprastu, uz kurien valsts iet šajā militārajā ziņā. Cik mums tos cilvēkus vajag, lai stundā X mēs vispār varētu kaut ko darīt un kaut kā aizstāvēt sevi. Bet es esmu pret tikai tāpēc, ka valsts ar 1,5 miljārda budžetu pašlaik spēj nodrošināt 7000 karavīrus. Tas nav normāli kaut kas vai valsts politikā vai plānošanā. Otrs būtisks faktors ir tas, ka jebkura militāra konfliktu gadījumā cilvēku gaļa,
nav vajadzīga. Un pārsvarā šādos konfliktos, ja es nemaldos, ap 60-70% bojā gājušo vai ievainoto ir tieši civilie, kuri nu, neko vairs nevar darīt. Es esmu par to, kas jāatjauno vai nu civilā aizsardzībai kādreiz, kā tas viss saucās, un tur vismaz tos pamatus ielikt cilvēkiem, nu kur un ko kā darīt. Bet tā es uzskatu, ka armijai ir jābūt profesionālai, tur ir jābūt cilvēkiem, kuri saprot visu kaut ko no ieročiem, kuri saprot no taktikas kaut ko, kuri saprot vispār kā rīkoties. Ronald, jūs arī bijāt visraidumu gaitā pret obligāto militāro dienestu. Kāpēc? Nu, ja mēs izlaižam skaistos vārdus par patriotismu, rūdījumu, sevis izzināšanu, es uzskatu, ka šobrīd ekonomiskā stāvoklī, kad mums nepietiek līdzekļi vispār elementārām sadzīves lietām, kaut kādu papildus militāru izdevumu kaut kam, kaut kur ir galīgi nepieņēmumi. Tas ir tāpēc galvenais iemesls, kāpēc es balsoju pretu jāfokusējās tomēr uz profesionālu armiju. Es uzskatu, ka labāk, lai viņi mazāk, bet viņi labāk apmācīt un gatavi, teikšiem, tiešām sevi parādīt, tad, kad tas ir nepieciešams. Paldies! Paldies arī visiem novērotājiem par darbu. Mārtiņ, Ziedoni, paldies arī jums, ka bijāt šodien kopā ar mums būrī. Mēs būrī uzskatām, ka ikvienam ir tiesības uz savu viedokli, taču mums ir būtiski, lai tas būtu faktos balstīts. Tāpēc ar aicinājumu arī ikdienā domāt par to, ko mēs katrs varam dot savai valstī, nevis ko valsts tikai mums. Tiksimies jau pavisam drīz būrī!